mér og voða í mig. Nous sommes trop souvent coupés en deux. Mēs parasti pārāk bieži esam pārsteļu divās daļās. Notre vie spirituelle. Mūsu garīgā dzīve. Au culte en bas la mer. Mēs ejam uz svēto misu, baznīcu. Mēs lūdzamies. Mēs esam labi cilvēki. Jā, ļoti rāti. Mums ir garlaicīgi baznīcā. Mēs esam rāti. Laimīgā kārtā ir arī futbola spēles, ko var skatīties televīzijā. Mums ir tā interesantāk. Baznīcā, vīrietis sauc tur vēkārt garišā baznīcā. Dievs ir uzvarētājs. Mēs uzvarējām. Visi skatīsies uz viņu. Nomierinies, nomierinies. Mums ir vajadzīgi vīrieši, kas pieceļās šādā veidā. Es tevi mīlu, Dievs. Tu esi uzvarētājs. Es esmu arī uzvarētājs kopā ar tevi. Mums ir vajadzīgi vīrieši. On a mums vajadzīgi tādas pasaules kaut kādā, lai mēs varētu arī izteikt savu to enerģiju. Jo jūs vēlaties to enerģiju, kas jūsos tā kā izkliet. Vīrieši, ieceļieties. Un tagad Kristus ir uzvarētājs. Atzīstos par to, ka man ir bijušas naidīgas domas un naidīgi vārdi pret vīriešiem, kas ir manā dzīvē. Tiešām tev lūdzu piedošanu, kungi. Un es arī tev lūdzu piedošanu tādēļ, ka es esmu līdus vīriešu un noraidījusi vīriešu. Es uzskatīju, ka es varēju dzīvot bez vīriešiem. Es arī lūdzu piedošanu par to, kungs. Jo es esmu grēkojus pret tevi tā darot. Un šodien mēs teiksim Jēzus Kristus vārdā. Es atsakos ienīst vīriešu, kas ir manā dzīvē. Lai naids pret vīriešiem aizbēg to šobrīd. Un jūs vīrieši. Sāciet izsaukt Kristus asins, lai pārvīst pār visām šīm sievietēm. Un arī sakiet, lai Kristus asins pārvīst pār jums. Un jūs atbrīvo no naida pret vīriešiem. Jūs varat šo darīt, lai Jēzus vērsieties pret sievietēm. Lai Jēzus Kristus asins pārvīst visām sievietēm, kas atrodas, lai visas sievietes kļūst mierinātas, atbrīvotas. Profondément
consolés. Un mierinātas viņa sirds dzīvniem. Kā vīrietis es lūdzu visu savu brāļu vārdā, saviem līdziniekiem, piedošanu visām sievietēm, kas ir cietušas, kas ir cietušas arī nicinājumu, kas ir tikušas pārvaldības, kas ir tik cietušas no agresijas, no vardarbības. Et l'utilisation de la femme comme un cosmétique izmantot comme non kā ierīce vai kā priekšmets. Dans le nom de Jésus, esprit de misogynie, je te chasse dans le nom de Jésus. Kungs, sieviešu mīšanas garu zeni prom no šejiem. Viss sieviešu mīšanas garš zenam laukā. Visi tēvi, kas ir pret savām meitām, kādā veidā apspieduši pārmērīgi. Ou l'absence de leur présence. Vai kas tieši ar savu klātesamības neesamību. Soit maintenant pardonné dans le cœur de toutes ces filles. Lai arī viņi kļūtu piedot. Qui n'ont pas trouvé dans leur père le secours et meitas viņas spētu piedot. Et l'aide qu'elles étaient en droit d'attendre. Par to, ka viņas nesaņēma to palīdzību, kas viņām pienācās. Je vous demande pardon pour toutes les déceptions. Es lūdzu piedošanu par visiem meliem. Que vous avez dû subir jūs esat cietuši, sievieti, dans votre attente à l'égard de vos papas. Jūs gaidās arī pret saviem tēviem, ko jūs sagaidījāt. Amen. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! L'ennemi n'a pas pu me détruire.
Kad vienlaidnieks nav bijis spējīgs mani iznīcināt. Je suis vivante. Jo es esmu dzīves. Je suis vivante. Es esmu dzīva. J'ai souffert, mais je suis vivante. Es esmu cietusi, bet es esmu dzīva. Et je veux maintenant avoir accès au trésor qu'il y a dans ma vie. Un es vēlos tagad piekļūt tiem dārgumiem, savas dzīves dārgumiem. Seigneur, je reçois ma vie. Es saņemu savu dzīvi. Comme un cadeau merveilleux. Kā brīnišķīgu dāvanu. Et non pas comme un piège. Un nevis kā kaut kādu slazdu. C'est un cadeau que tu m'as fait. Tā ir tā dāvana, ko tu man esi. Et je veux chercher ce cadeau. Es vēlos šo dāvanu atrast. En creusant sous les décombres. Un meklējot zem drupām, ra kokot. Détruite. Savas dzīves, kas bija tikusi iznīcināta šajās drupās, meklējot zem viņām. Tu es Dieu qui nous rend ce qui nous a été volé. Tu esi tas Dievs, kas mūs padara par to, un atgriež to, kas mums tiks nozagts no mums. Tu es le Dieu qui vient nous combler dans toutes nos frustrations. Tu arī mūs piepilni. Visās savās nepiepildītās dzīvēs. Tu mūs atbrīvo no elles un no nāves. Et nous sommes vivants pour toujours. Alléluia. Mēs esam mūžīgi dzīvi. Alléluia.